Putnu gripas uzliesmojuma dēļ pārtikas un veterinārais dienests iesaka piemājas saimniecību īpašniekus pievērst uzmanību arī kaķiem. Polijā inficējušies un miruši jau vairāki 10 šo mājdzīvnieku. Atgādināšu, Latvijā šī slimība konstatēta arī lapsām. Turpina Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Putnu gripa izplatījusies visā valstī, radot riskus ne tikai putniem, bet arī cilvēkiem. Cilvēkam saskaroties šādu putnu gripu, tā saslimšana var būt diezgan smaga. Putniem visbiežāk ir saistīts ar respiratoriem, tātad ar elpošanas ceļiem, tie ir izdalījumi no augšējiem elpošanas ceļiem, ir šķauda putni, var redzēt aplikumu, nomākti, netipiska uzvedība, nebaidās no cilvēkiem. Jā, ir dzirdēts. Rokas jānomazgā vienkārši pēc. Aizies mājās, nomazgās rokas un galvenais mutē nebāst. Te jau tā nepateiks, kuram ir gripa un kuram nav. Cilvēkiem arī lipīga. Pārtikas veterinārais dienests jau izmeklējis vairākus simtus putnu, no kuriem vismaz 140 konstatēta putnu gripa. Tas kārtē ir principā visa valsts, un Sauļas zīdītājiem, diviem lapsēniem, putnu gripa ir konstatēta Daugavpils un Jēkabpils reģionos, vietās, kur tika konstatēta putnu gripa arī Sauļas putniem. Tikmēr no Polijas pienāk ziņas, ka ar putnu gripu inficējušies un miruši jau gandrīz 30 kaķi. Šim faktam uzmanību pievērš pārtikas un veterinārais dienests arī Latvijā. Lielākais risks, laikam, šī gadījumā gan par kaķiem runāt, ja ir pietiekami liela kaķu populācija, ka šis vīrus var nostabilizēties kaķu populācijā, un tad viņš jau sāk cirkulēt starp kaķiem, tas kļūst par nosacītāku kaķu gripu. Šeit galvenokārt mēs novērojam neiroloģiskas pazīmes, protams, elpošanas ceļu iekaisuma pazīmes un arī diarēja, tātad gremošanas kanāla bojājumu un iekaisums varbūt. Bet principā jā, arī kaķiem ir augsta mirstība, galvenokārt saistībā ar to, ka šis ir nosacīts jauns vīrus kaķu populācijā. Tas nozīmē, ka Latvijā iedzīvotāji tiek aicināti ne tikai ziņot par novārgušiem vai mirušiem putniem, bet aizsargāt arī savus mājdzīvniekus. Ārā viņš iet, neko es tur īpaši pasargāt nevaru, bet pa naktī viņš ir mājās. Bet es ceru, ka nekas tāds slikts nebūs. Putnu gripa ir nesusi arī zaudējumus, atzīst pārtikas un veterinārijā dienestā. Slimība jau ir nesusi milzīgus zaudējumus putnukopības nozarei, gan aktīvu vīrusa cirkulācijas dabā, gan arī mājputnos, un rada draudus arī cilvēku un dzīvnieku veselībai. Pārtikas un veterinārais dienests aicina izvairīties no liekas saskarsmes ar sauvaļas putniem, sargāt sevi un mājdzīvniekus un norāda, šī gripa parasti maznās līdz ar augstā laika iestāšanos. Diāna Ābotiņa, Igors Paļžājevs, Zemgales reģionālā televīzija.